Re, viss ēters ir te! Bet traģisko avāriju Mārupes novada Babītes pagastā, kurā bojā gāja divi cilvēki, izraisīja sieviete ar viltotu vadītāja apliecību. Tā izmeklēšanā noskaidrojas valsts policija. Automašīnas Chrysler Sebring vadītāja pārgalvīgi apdzina kravas auto, sadūrās gan ar to, gan pretējā virzienā braucošu auto cisternu, tādējādi izraisot vēl vairāku transporta līdzekļu sadursmi. Plašāk Zanda Sozols balodas sižetā. Jau stāstījām, ka 8. jūlija pēcpusdiena izrādījās liktenīga divu automašīnu vadītājiem, kuri braucieniem bija izvēlējušies šoseju Rīga-Liepāja. 1987. Gadā dzimusi Latvijas Republikas pilsone, vadīja transporta līdzekli Sebring, un veicot priekšā tai pašā virzienā braucošu transporta līdzekļa apdzīšanu, izraisīja sadursmi. Chrysler Sebring vadītāji izraisīja sadursmi nevien ar kravas auto Mercedes, bet arī ar pretējā virzienā braucošu Scania. Sadursmes dēļ Scania iebrauca pretējā joslā, ietriecoties vieglajā automobilī Renault. Pēc tam apgāzās un uzskata vieglajam auto Volvo. Abu vieglo automašīnu vadītāji gāja bojā. Izmeklēšanā arī atklājies, ka traģēdijas izraisītājs, it kā Ukrainā izdotā vadītāja apliecība, patiesībā ir viltota. Transporta līdzekļa vadītāja uzrādīja Ukrainas Republikas vadītāja apliecību kā savu un īstu, bet tomēr izmeklēšanas laikā tika noskaidrots, ka šī vadītāja apliecība ir viltojums. Policija kriminālu lietu pabeigusi un nosūtījusi daudznozares specializētajai prokuratūrai kriminālu vajāšanas uzsākšanai pēc diviem pantiem. Viens no tiem ir par dokumentu viltošanu un izmantošanu, bet otrs – smagākais pants par cilvēka nāves izraisīšanu. Tas paredz brīvības atņemšanu no 3 līdz 12 gadiem. Dacis Tirāns, Zandozola Balod, Latvijas televīzija.